ceļš man jādodas, kur kaujas lauki baltos kaulos lās. Tur arī man būs galva jānoliek, šīs zemes vareniem, lai prieciņš tiek. Ar dievu meitenes mans ķēzars mani sauc, šai karā tiešām varoņu būs daudz. Un pašiem pirmajiem, ko lodis atragās, būs rezervēta vieta skolu programmās. Ar dievu meitenes jūs tagad redzat, jūs tagad redzat, varoņi karodas. O meitenes, jau piedodiet, man tagad ķēzaram ir jādodas. Man tagad ķēzaram ir jādodas. Ar dievu meitenes jūs tagad redzat, jūs tagad redzat, varoņi karodas. O meitenes, jau piedodiet, man tagad ķēzaram ir jādodas. Man tagad ķēzaram ir jādodas. Ja mani kaujā smagi ievainos, tas zini ķēzars ordeni man dos. Un var jau būt pat piemineklī cels, un kalna galā klins akmeni vels. Bet ja man tiešām veiks nu svaidīs, un oberleitnants mīnu laukā zīs, tad foto mans un arī dzan mans vārds tiks melnā rāmī presē nodrukāts. Ar dievu meitēs jūs tagad rāmī.